Esiet sveicināti, pulkstens 23, mums šodien trešdiena. Jā, atkal trešdienā, ejam laivā 11. Vakarā. Jā, bet šodienas raidījumu laikam negribētos, bet vajag sākt ar diezgan bēdīgu, katastrofālu vēsti. Šodien uzzinājām, ka Andrejs Rubiņš vairs nav starp mums un... Brīži, kad tu... Domā, tu pamosties, gaidīji futbolu svētkus Skonto stadionā, jau jūti, ka ir ažiotāža, un tad vienā dienā šādas šokējušas ziņas atnāk, un tu nevari sakoncentrēties. Vēl sestdienu komentēju spēli, kur Andrejs bija treneris Jūrmalas Spartaka komandā, un viņš jau labu darbu ir paveicis ar Spartaku, jau vairākas nedēļas strādājis, un te atnāk lūk šādas ziņas. Diezgan grūta diena, jā, arī stadionā bija... Tādas divējādas sajūtas. Centīsimies šodien arī stāstīt par futbolu. Futbols iet tālāk. Andrejam viegli smiltis. Andrejam, paldies par visiem tiem super brīžiem, ko es piedzīvoju, kad viņš spēlēja izlasē. Euro 2004, Anglija, Spartakā, varbūt ne tik veiksmīgi, bet es teiktu, ka top 5 laikam Latvijas futbolists. Desmitniekā noteikti. Labi, tagad tas nav vispār temats. Būtiski, jā. Jā, bet pozitīvas arī emocijas atstāja cilvēkiem, ne tikai futbola laukumā, arī ārpus tā. Es pats atceros, kad ar Robertu Vīksni veidoju filmu par Euro 2004. Es biju tas cilvēks, kurš runāja, plānoja visas intervijas ar visiem varoņiem, ar visiem gan treneriem, gan futbolistiem, faniem, žurnālistiem. Un tad ar Andreju Rubinu bija vasaras vidū tieši, tur jūlijs bija ļoti silts, un es kaut kā... Ik pa brīdim nevarējām vienoties par laiku, visu laiku Andrejs zvanīja, tur stāstīja, ka viņam tur ģimene jāpalīdz, tur kaut kas ar sievu tā atklāti man, 19-gadīgam čalim, kurš vispār stāstīja futbolā sevi, nav bijis, stāstīja atklāti, atvērti, ļoti laipni un beigās arī ļoti labi saruna sanāca par Euro 2004 filma sīkumu futbolā nav, futbolā sīkumu nav. Nu jā, mums arī bija tāds pa pāris kausiem, nezinu, mēnešu 4, laikam 5 atpakaļ, Andrejs bija viesos un nepasaukt Andreju nevarēja un paldies Dievam, ka mēs to izdarījām, bet es pazinu Andreju mazliet, viņš bija vienlaicīgi ļoti atvērts un arī īpaši daudz negribēja runāt. Un, kad mēs izlasē vēl paspējām mazliet kopā uzspēlēt, tad skaidrs, ka es negāju klāt. Un, pirms pa pāris kausiem raidījumais Kristianam teica, šodien būs jāpastrādā, jāatver viņš. Bet Andrejs atnāca, apsēdās un gaisma un stāsti un super, manuprāt, saruna sanāca. Tā kā ļoti žēl, ka tā. Viss beidzās tik agri un lai Andrejam viegli smiltis. Brīžiem klusuma ir, kas man gan arī patīk Anglijas tradīcija ar aplausiem. Jā, tas tāds ļoti iespaidīgs. Spānijā ir mūzika, bet Anglijā pieminēs. Crystal Palace fani visu dienu raksta. Un, lai gan Premier līgā ar Crystal Palace Andrejam nesanāca uzspēlēt Championship. Viņš uguņoja arī Anglijas līgas kausā. Neizmirstami vārti pret Liverpooli, varbūt jau piekdienas spēlē, atklāšanas spēlē Anglijas Premier līgā pret Arsenalu, bet jā, daudziem līdzjūtēm, kuri jau izauguši, kuri pirms 20 gadiem vēroja Andreju klātienē, tie mirkļi ir īpaši un arī viņi šodien par tiem atcerējās. Pēdējā lieta, lepojos ar PPK čata dalībniekiem, Aivaram Baranovam ideja par baneri radās un tas, protams, viss maksāja kaut kādu naudiņu un vienkārši vienā minūtē cilvēki sametās uztaisījām. Tā kā. Varbūt tādā veidā nonāksim pie futbola. Šodien liela diena bija Latvijas futbolā, tiešām kaut arī ar tādām bēdīgām noskaņām, bet manuprāt vienalga cilvēki sajūta to lielo futbolu, lielā futbola smaržu, teiksim, Portugāles klubs bija viesos, Žil Visente. Un kas pats galvenais, es domāju, ka arī visi fani, atbalstītāji un vienkārši skatītāji pēc spēles bija, es domāju, ka bija apmierināti ar to, ko viņi redzēja. Ļoti.
Es teikšu, ka šādi internetā man sanāca uzdarties komentāriem, kur cilvēki raksta, ka otrais puslaiks bija, nosēdās, sargā rezultātu, neko neparādīja uzbrukumā, spēlē ar bumbu. Tur bija cilvēki nepārāk apmierināti. Otrā puslaikā bija ļoti labs moments Torresam, starp citu. Pie 1-0 vēl. Pie 1-0, bet varbūt es atļaušos pakomentēt kā bijušais spēlētājs un esot vadībā 1-0, es, protams, varu kļūdīties, bet es gribētu teikt, ka 95%, ka puslaikā treneris teica, ka nekādā gadījumā nenosēžāmies un spēlējam savu spēli, ļoti viss labi izdodas. Bet, kad tu izeji laukumā, kad zemapziņā tu vienalga saproti, ka pretinieks varbūt mazliet ir stiprāks, un esi 1-0 vadībā, nu, lieku reizi tu neriskēsi saglabāt bumbu, izsitīsi, tad lieku reizi neskries uz priekšu labāk palikt, varbūt kaut kur jau arī spēki netik daudz ir, un tas kopumā tādu arī ainu radīja, rada parasti. Es varbūt kļūdos, varbūt tās bija spēles plāns, bet diez vai mēs tagad to varēsim uzzināt, varbūt pēc otrās spēles tikai Sandro uzvārdu, es ļoti atvainojos, Perkovič varēs pastāstīt. Jā, tas ir PPK sektors. Kopumā es ar Arkādiem teicu, manuprāt, skaidrs, ka Žili Visente ir favorīts otrajā spēlē, bet tas nav vispār pat salīdzinājums ar Liepāju Young Boys, piemēram. Manuprāt, Rīgai būs tur savas iespējas iekirties momentā, iesist un kā minimums noturēt neiešķirtu tālāk jau veiksmi, meistarība. Un es domāju, ka ir iespējas. Protams, iespējas būs. Kopumā jā, arī šis baneris, kas tika parādīts spēles ievadā, arī ļoti, ļoti liels īstenībā. Tribīnēs katrs varēja ieraudzīt. Jā, rekur bilde, ļoti smuka. PPK sektors lejā. Paldies atkal par to, ko mēs teicām iepriekšējā raidījumā. Atkal viens vai divi autobusi neesmu pārliecināts, jo ļoti daudz bija Daugavpils jauno futbolistu. Kāpēc viņus kopā ar mums sēdina? Lai gan Černomordijas, vēl traumēts. Biļešu politika. Pavārstējs. Jā, pilns stadions, gandrīz pilns. Bija pāris sektori tukši, bet 7000, kā bija pateikts stadionā, forša atmosfēra tiešām. Ceru, ka vēl skonto šogad. Kā minimums izlasēt piedzīvos, tāpēc ceram arī uz klubu tālāk. Šī ir apmeklētākā Eirokaus kvalifikācijas spēles konto stadionu vēsturē. Jā, balstāmies pēc oficiālās informācijas, lai gan tur arī cilvēki sāk apšaubīt, ka konto stadions vairs nav tik ietilpīgs izrādās. Bet labi, nepiesiesimies, vēsturē paliks 700. Tātad spēlē, īstenībā par to pirmo puslaiku, Perkovič preses konferencē teica, 10 minūtes bija labas pārējās, ne, pirmajā puslaikā. Par pirmo puslaiku, jā? Jā, tā es sapratu, vismaz kolēģis nodeva. Man likās, ka 25 minūtes pirmajā puslaikā bija ļoti labas, ka likās, ka wow, pretinieki nav kā rādēju. Minimums pirmās 20 stabili, ka mēs, es domāju, Rīga FC bija labāki. Bet, ja salīdzinu ar otro, tad pirmais puslaiks bija super, manuprāt. Jā, uz beigā viņiem bumba, bet viņiem momenti principā nebija pirmajā puslaikā. Otrais puslaiks gan tur bija dažādas lietas, kuras redzējām Valmieras mačos pret Škendi, īpaši 90. Minūtē standarta situācija, kas beigās pārvērtās super bīstamā pretuzbrukumā. Arī Nīla Toma Pūriņa šovs soda laukumā vienā brīdī. Pūriņam šodien bija gan labas epizodes, gan tādas, kur tādiem cilvēkiem veciem kā man ar sirsniņa žum-žum bija, kā saka, bet, nu ko, es, teiksim, godīgi, es biju gaidījis vairāk no Žili Visente, bet skaidrs, ka visi zinām, pirmā spēle vispār, manuprāt, viņiem sezonā, oficiālā spēle, otrajā puslaikā tur arī bija komentārs, ka pirmajā puslaikā varbūt arī Portugāļi skatījās, kas ir kas un ko darīt. Tas arī var būt par otro puslaiku, kāpēc uzlabojās viņu sniegums. Interesanti komanda ar dažiem interesantiem japāņiem, divi? Abi tur bija japāņi? Viens pamats uzstāvotus uz maiņu nācis. Vidū tāds arī melnīgs nejas, bet arī ar acīm interesantām. Es teikšu godīgi, esmu izrunājies. Man ir tā, ka ja man nav jākomentē, ja tas nav kaut kāds super dišs klubs, Žili Visente nav dišs klubs, jāturprāt, es nepētu tik ļoti sastāvus. Nu, ja nu vienīgi, tā ir kaut kāda līga, kas man interesē. Ja būtu West Ham United, Lai kārtā, tad es vispār jau tagad nosauktu visu sastāvu. Nu, sveiciens jānodod. Andri, čau! Sorry, ka mēs tik ilgi tevi
kā saka, nesasveicinājām. Paldies, ka tu mūs atvedi no Skonto stadiona. Kā tev patika atmosfēra stadiona? Vienalga, ko mēs sākam, pirms tam ir jāsaka paldies Patricijai, jānodot sveicienus, viņai 7 no rīta uz darbu ir jāiet. Viņa teica, ka skatīsies guši, ja tu esi Patriciju čatā ieraksti, sveiciens tev. Patricija bija ļoti jautra meitene, atbalstīja Rīgu un Puriņu. Tikai kuru Puriņu? PPK Puriņu vai RGFC? Viņa RGFC? Visus. Viņa ir Puriņu eksperta, es sapratu. Jā, vēl Ingus Puriņš bija tiesnes uz spēli. Arī, okay. Jā. Jautājums par, nebija plānots, ka es būšu pēdējā brīdī, man sanāca viens sapulcs ātrāk beidzās un es aizskrēju. Un pēc mans balss var noteikti dzirdēt, ka nenožēlēju ne mirkli. Dziedājām, bļāvām, kliedzām, pienāca ar Maksims klāt, pateicu, ka Andri forši redzēt, tik aktīvi, viss daraties. Ja? Nu, tāds, ļoti patīkam un es arī beidzot izbaudīju to pilno Skonto burvību. Nu tā, ka, nu, tiešām ir uz izlasēm cerams, uz izlases spēlēm gribēju teikt viena spēle mājās. Jā, būs viena spēle nākamgad Daugavī, kā tā var noprast pēc LFF paziņojuma. Nē, šogad vēl būs un septembrī jau diezgan drīz. Es ļoti ceru, ka tur biļetes beigsies dienu iepriekš un tur būs pilns sektors, pilns H sektors, pilns stadions un lai neapvainojās Rīga FC Ultras bungu nebūs. Kad tu bildēji, jo rekur, tur ir kaut kādas brīvās vietas? Tas ir Portugāļu sektors, kas atvēlēts Portugāļu fāni. Jā, šitam, man liekas, pat nav mana bilde, man bija vēl kaut kāda. Ok. Bet jā, divi sektori, kas bija viesiem un tur tātad vienā beigās sāka pat laist cilvēkus. Mm-hmm. Kas bija stadionā un nebija PPK sektorā, mums ļoti grūti saprast, vai vispār mūs dzirdēja, ja bijāt pretī vai blakus kaut kur iekomentējiet. Reduso jautā, vai sots nebija pirms Portugāļa gola? Es pat to momentu nevaru tur atcerēties. Tur bija sadursme, bumba, tur lēkā. Es to sadursmu neatceros. Man tajā brīdī... Kulpona, man liekas, pat atkārtojumā. Tu taču mēdījos vipos sēdi kaut kur, ja? Mēdījus sektorā es tevi. Viņš ar Elksniņu kungu. Matīsim tam afējumu skatījums. Klausieties, Čangaļi. Man ir rītīgi labs jautājums. Tu pateici Čangaļi? Nē, Čaļi. Vau! Nē. Klausieties, Čangaļi. Mēs kā cilvēks, kurš ir divas gadus Rēzeknē nomācījies, tā neatļautos. Man ir labs jautājums. Patmīlīt highlights. Highlights. Jā. Man ir labs jautājums. Daugavpilī nav stadiona celtnieks, ka putu, vai ne? Jā. Bet šodien tribīnēs mēs redzējām, daudz saka, ka tā nebija. Es vēl piegāju klāt tev, nu, VIP ložā. Es arī piegāju tev un pajautāju, vai man šķiet, vai tas ir Elksniņš. Jā. Un tu arī redzēji, vai ne? Un man ir jautājums, kāpēc Daugavpilī nav futbols, nu, normāls. Es nerunāju tieši par spēlēšanu pa jauniešiem, bet ietrunu tieši par infrastruktūru. Bet Elksniņš bauda Rīgu. VIP ložā un priecājas par futbolu. Kur ir Daugavpilī nauda futbolam? Kāpēc tu domā, ka viņš priecājas un bauda, varbūt viņš gaidīja, kad kaut kādā brīdī motociklu izbrauks? Viņš uz Speedway atnāca. Viņš domā, ka Speedway jā, bet nu, ģipa, nu, tas nav kaut kā divkosīgi, nu, ģipa, viņš tur nelīdz galam, bet šobrīd... Nu, tur nav nekā divkosīga, es nedomāju, ka viņš tur ir pret futbolu, tur ir vienkārši savā starpā cilvēki, nu, tur ir uz personīgām kaut kādām, kā latviski abidas. Aizvainojumi, attiecības. Politika tur arī ir iesaistīta, kāds kādreiz ir kādu uzmetis droši vien. Un es nedomāju, ka tā Elksniņam futbols nepatīk un viss tur vairāk, es domāju, cita lieta. Tikai. Jā, bet ir nesmuki man šķiet. Nu, ja es būtu Daugavpilietis, es redzu, ka mans mērs ir Rīgā. Es arī pieļāvu otru versiju, ka Daugavpiliešu viņi ir atveduši, lai viņš redz, ka futbolam ir perspektīva. Nu, tā kā, ķipa, redzi, kā skatās, ja? Gandrīz tik pats, cik Speedway. Dažbrīd Rīga FC fanu klubs vienu dungoja, kamēr PPK sektors kaut ko citu pietrūks saskaņas fanu skatītāju vidū. Nu, jā, Rīga, vajadzēja tev atnākt pie dināru paprasīt. Mums pietiek jau saskaņas, tāpēc nevajag par saskaņu. Tur, nu kā to visu samanežēt kopā, es nezinu, vai vajag un vai tur vispār grib kāds. Rīga nejuta. Pat man šķita, un es redzēju Kārļa tā kā frustration un sajūtas, tad izskatījās, ka fani nejuta. Mums vajadzēja nu, kaut kāds 10 sekundes, lai mēs uztvērtu, ko viņi dzied. Mēs sākam dziedāt, un brīdī, kad mums iet otrais riņķis, viņi metās nost, viņi tā kā
nefiltrēja to lauku, viņi neklausījās arī, ko mēs sakam. Viņi ļoti, ļoti ātri lēkāja. Vat tas bija tas, ko es jūtu. Un pat man nu, es gribētu redzēt, kā viņi lēkātu bez bungām. Un te Cimurči Muruči jautā, kāpēc šodien atkal bija trīs bungas. Nu, jājautā viņiem, nu, ko mēs varam izdarīt. Mēs jau neko. Mēs neesam Rīga FC fani, mēs atnākam atbalstīt Rīga FC. Un skaidrs, ka ultrām ir priekšroka no kluba puses, viņi ir uz katru spēli. Tā kā tur kaut ko apvainoties uz viņiem, nu, mēs runājam par to, ceram, ka kāds ieklausīsies, varbūt, nu, laikam stulbi pat cerēt uz to, bet, nu, kā ir, tā ir. Fani ļoti labi jūt otrā pusē. Tas, laikam, pretējā. Tad forši. Jā. Tur bija A sektors, kas no sāna brīžiem palika aktīvs, tur Vilni taisīja. Beigās, jā. Dažbrīd fanu klubs par daudz vienu un to pašu dziedē un ar bungām sita parasto svītītājs. Nu jā, jā, par to arī stāst. Parunāsim arī mazliet, jo paši pats es pateicu un es ļoti ceru. Skaidrs, ka būs grūti un Žilvicente ir favorīts, bet es ticu, ka nevis brīnums, bet nu, labāko savu spēli sezonā nospēlēs Rīga un tiks pāri Žilvicente. Tad visdrīzāk, nu tu piekrīt, tur laikam arī tajā pāri. Nu, būtu stulbi cerēt, ka Dundee uzvarēs AZ Alkmaar. Nu, šobrīd AZ ir favorīta, AZ arī iepriekš spēlēja, iepriekšējā kvalifikācijas kārtā diezgan pārliecinoši tika pāri. Pagājušā sezona palika 5. vietā Nīderlandes čempionātā. Tad pret AZ Roberts Ulričs guva vārtus, savus pirmos vārtus R divīzijā. Uldrika heiteri varētu teikt, ja jau Uldrikis gūst vārtus pret AZ, tad kāpēc nevar gūt? Rekar arī pirmā Torres spēle. Un Rangels. Jā, Tizla City. Tuzla City. Tizla? Jā. Tizla City. Davai pafantazēsim, kura varētu tā būt Latvijā? Latvija. Kaut kurā pilsētē varētu šis klubs? Daugavpils? Kāpēc? Tu taču Latgalies. Nekur ir otrs klubs. Dundee, jā. Nu, skotu. Futbols, skaidrs, kas tur droši vien spēles stils. Un droši vien, nevis droši vien, ka Rīgai būtu parocīgāks Dundee nekā AZ. Rīgā padevas tie briti. Vai kaut ko interesantāk. Celtic bija, Īri bija, kas vēl bija? Nu, Īri bija divreiz, jā, un Celtic. Nu, Īri, kur ir Ziemeļīri. Precīzi, tikko sāk visi fani dziedāt līdzi, Rīgas ultras norāva nos un sāk kaut ko citu spēlēt. Labi, šos komentārus var, ja Andri, es saprotu, ka visi to pašu raksta. Nu, bet droši. Es gaidu, ka var būs PPK. Tas un dzirdēs. Būs PPK ar dināru. Būs PPK ar dināru. Tas būs tā kā masci. Ja? Kur jau viņš stāstīs, kā ir jāfano Latvijā, un jūs stāstīsiet, kā ir jāfano PPK futbolā. Klausies, laba ideja. Aivars pierakstīs. Vāciešus vajag. Vāciešus. Kurus vāciešus? Rolands ir savējos atkal. Vāciešu vispār, es atceros Šalke. Šalke. Liepāja. Herta. Kā Herta bija. Atkal ir savas komandas aizmirst. Kas vēl? Kas vēl? Nē, bija. Bremens Werder bija kaut kādā brīdī arī šeit kaut kam. Nebija. Neatceros. Dortmund un Bayern nebija. Labi, ejam otram galvaspilsētas klubam, kurš rītā startēs, bet parunāsim pagaidām par to, kas būs, ja tiks pāri Maltai. Linfeld pret Cīrihi. Es personīgi skaidrs, par ko tajā pārī fanošu par Cīrihi. Par Ventspilniekiem. Par Ventspilniekiem, lai viņi netiek uz RFS. Tur divi bijušie Ventspils spēlētāji spēlē. Tosins Aieguns un Nikola Borinjaševič. Un abi labi spēlē. Kaut gan Tosins šajā sezonā, manuprāt, Eurokausos Čempionu līgā abās spēlēs bija maiņa. Pret Young Boys pirmajā kārtā to Šveicē. Spēle, ko es skatījos, viņš bija pamats uz tāvā, viņam bija ļoti labs moments. Pret Karabah viņa spēlē. Pret Karabah viņa izskatīja. Jā, un Tosins abas spēles Emīls Dināra meita skaisti. Vai ir jā, kaut kāds... No konteksts. Emil 20, labi, šito neviek. Kas tur notiek? Es nezinu, kaut kas tur notiek. Jā, kaut kādi plānošana, pasākuma plānošana. Tā kā kur mēs runāsim pasākuma plānošana, kur mēs runāsim par Maltu vispār? Mēs šodien parunāsim par Maltas klubu? Tā kā nē, jā? Nē, mēs varētu tagad parunāt, lai slēgtu Eurokausu tēmu uz brīdiņu nost. Kurš ir Maltas klubu? Fiksējā pie mūsējiem rītā. RFS pret Maltas Hibernians, tā pati Hibernians komanda, kuru pagājušgad pārspēja Rīga FC divu spēļu summā ar grūtībām.
pārspēja. Ar grūtībām, maigi sakot. 96. minūtē gūstot vārtus, kas ievada pagrinājumā. Kurš iesita vārtus? Panāca 2-1. Uz pēburta. Paurēviču 2-1 panāca. Bet pagrinājumā iesita citas spēlētājs. Nu? Rī. Tā. La. Muritala, Junusa Muritala, kurš šobrīd kā reiz pārstāv Hibernijas komandu un arī jau iestis Florē. Levadijā. Tu sajauc, Levadijā. Nu, RFS Liga. RFS Liga. Tā kā rīt pulkstens 19. Daugavas stadionā, skaidrs, ka tādu super atmosfēru, kādu bija šodien, grūti sagaidīt, bet es domāju, ka RFS ir pelnījuši atbalstu un RFS ir ļoti labas izredzes ar izlozi, var teikt, nu, vajag teikt, kā ir, paveicās. Ir lielas cerības uz grupu turnīru un ka visu rudeni mēs... Skonto, ir iespēja, ka RFS ietiks grupā? Es neticu. Es arī neticu. Es domāju, ka varētu. Bet tas ir vairāk. Grupu tāpēc... turnīrs ir vitāli nepieciešams Latvijas futbolam. Un, rīt visi jautāju. Vēlreiz atkārtoju. Būs forša spēle ar ļoti lielām likmēm. Maltas komanda prot spēlēt, kā jau pagājuši gad visi saprata. Un šogad viņi izsita Levadiju spēlē. 3-4-3, 3-5-2 vai... Kā gribu, nu, ar trim centra aizsargiem diezgan pieredzējis komanda, apskatījos vecumu vidējo, arī plus mīnus ir RFS līmenī, 26-27 gadi. Es atceros tikai vārdsargu, kurš bija pirmajā spēlē pret Rīgā, tur bija vārdsargu mājiņa pirmajā pusē, kā tāds īpatnējs vārdsargs iznāca, un viņš tagad kļūst par pamatu vārdsargu. Bet interesanti, ka arī Maltas izlasē, es atceros, ka spēlē Latvijas izlase, pret Maltu arī spēlē trīs centra aizsargos. Un izslēdzās, ja. Un šajā komandā Maltas kreisais aizsargs malējais iesit abās spēlēs pret Levadiju. Tā kā labā mala, kas mums tur spēlēs RFS? Labā mala, pa kreisi Marš. Vakuļko gribēju teikt. Vakulkins. Vakulkins. Nē, varbūt arī Jurī. Padarūs. Nestrādā mums austiņas, Andrejs, nezinu. Viņš ir pa daudz spaida. O, strādā. O, dzird. O. Tāpēc es domāju, ka vēl man ignorē, Jurī. Man bija jā, jautājums. Jā, tu tur bļāvi, jā. Jā, es domāju, Eitra. Kur tu man tā noignorēji, bet teicu, saprot, tas saspaida austiņas kā parasti. Tu teici, ka nu, RFS noteikti nespēlētu konto. Kas pie vainas RFS neprasītu, lai varētu spēlēt konto vai viņiem nedotu? Vat, nu, kāda ir tā loģika? Vat, kā jums šķiet, ka, nu, viņi lepnumu dēļ neprasītu vai viņiem nedotu? Vajag sniegt pajautāt, Mārim. Kā ir? Te daudz variantu, ja godīgi, es nemelošu, ka es zinu. Pirmām kārtām atkal tas pats stāsts par Skonto stadionu kā tādu. Ja pat Rīga tiek, es nezinu, es neesmu droši, ka arī Rīgai tur varētu spēlēt, jo tas tomēr ir grupu turnīrs. Tas ir viens. Otrs skaidrs Rīga, FC un RFS attiecības. Diez vai viņas ir draudzīgas, arī... Interesanta lieta, ka Hibernians pēc Tallinas spēles nelidoja uz Maltu. Valetu. Palika Rīgā, nevis palika Rīgā, bet atbrauca uz Rīgu un trenējās Rīga FC bāzē Piņķos. Vienīgā vieta, kas uzņēma viņus. Tas arī tāds interesants fakts, neko sliktu tas neliecina, bet varbūt tās attiecības starp abiem Rīgas klubiem. Un cik es runāju ar vieniem un otriem, tad... Viņi joprojām neuzskata Valmieru par galveno favorītu virslīgā, cik tas būtu nejauki un interesanti. Tā kā, nu, viņiem ir īpašas attiecības. Kas... Bet tu neatbildēsi mani jautājumu. RFS neprasītu laukumu vai Rīga neiedotu? Nu, kā es varu zināt? Nu, nu, te, nu, es tev pateicu, es tev izstāstīju, kādas ir attiecības. Es domāju, gan vieni negribētu prasīt, jo zinātu, ka nedos. Otri nedotu, jo tie neprasītu. Es nezinu, kā tas tā kā atpaldies. Pie sievas tu redzi, ka šodien var neprasīt, tāpat nedos, ja? Nē, man liekas, šobrīd ir tāda situācija, ka pagājušajā bija rūkta pieredze Latvijas klubam. RFS iet to pašu ceļu. Un viņi šobrīd nav domās par to, kas būtu, nē, kas tur skaidrs, par stadionu. Tas skaidrs, tāpēc turnīrā. Arī grūti atbildēt. Jo Rīga īstenībā pagājušajā gadā jau sāka pušot ap šo stadiju, kvalifikācijas stadiju. Jau sāka domāt, par Skonto stadionu atbilstību kaut kādām lietām, kas ir jāuzlabo un tur uzlaboja arī kaut ko jau pagājušajā vasarā. Mm. Tāpēc, nē, nu, globālais stāsts jau par stadionu ir tāds, ka tur ir 43 izņēmumi Skonto stadionam, 58 izņēmumi Daugavas stadionam, un mums ir jāspēlē, kur vienkārši UEFA OK, labi, jūs esat tik nabadzīgi spēlēt te. Labi,
pie fiksajiem ir mums pāris lietas, par kurām fiksi jāizrunā. Auda. Auda kārtējo reizi nezaudē top 3, top 4, laikam. Un pašu jau pretendē uz četrinieku. Šoreiz Konto stadionā Andris bija klāt ar kuru otrs dēls? O, mūsu konkurences fonā sēž Viktors Paličnis Cirienko. Manī sasveicinājās atnāca, jā, mani. Jā, jo jaunākais dēls bija apslims, tieši tāpēc mēs arī bijām vispār aizbraukšu laukiem pakaļ bērniem. Un jaunākais man iedeva savu audžu šālu un teica, tēti, to ar audžu šālēju šodien. Tā kā, tāpēc arī es tā nopakoju. Interesanti ātri no tēmas nolikšu Ņistirenko ieraudzīju. Interesantas lietas trešajā līgā notiek. Jā, PPK vakar tas bija tik sen liekas. Pirmdien, nē, otrdien. Otrdien jā, vakar. Jā, netipisks laiks jā. PPK spēlē. Uzvarējām mēs viesos vienu arī no līderiem, bet ar komandu ļoti smagā cīņā, bet ne par to stāst. Pirms spēles uzzināju, ka ir arī kabinetu cīņas trešajā līgā. Tu var iedomāji? Alberts spēlē pret Union. Alberts uzvarējas tajā spēlē 3-0. Bet atsīgais Viktors Paličnis Cirenko, varbūt ne viņš, varbūt kāds no palīgiem, ieraudzīja. Varbūt kāds prezidents, kurš ir Union klubu. Pētro kungs? Jā. Es nezinu, tas nav svarīgi. Ieraudzīja, gadu pieredze darbā liecina par to, ka vēstule var būt par jebko. Ieraudzīja, ka sastāvā vienkārši Alberts sajauca uzvārdus. Ielika sastāvā Vecvagaru Mārtiņu, bet spēlē Mārtiņš Veckagāns. Un tas arī Mārtiņš Veckagāns divus vārtus guva. Un skaidrs, tas ir uzreiz automātiski 0-3 un iet komanda cīnās. Un viņi abi arī ir augšā, tā kā es domāju, ka jebkurā līmenī to izmantotu, ja pamanītu. Tā kā jāgaida paziņojums no LFF. Albertam mīnus 3, Unionam plus 3. Par Auda Valdu. Tipa sanāk, ka neieskaita tas vārtas, jā, tipa? Nē, vienkārši tehniskais zaudējums. Rezultāti neieskaita. Gan jau esportā no esportā, līdzīgi. No esportā iedomājies, ka es esmu pieteikts, bet manā vietā Brokijs spēlē un viss nu, nevar, uzim. Jā, mums ir tie transferi logi arī, ka tu vari ieteikt un ko. Čītus lieto, čītus lieto. Puriņam bija pārlīmēts ar skoču cits numurs. Jā, viņiem bija zilā formā un izrādījās, ka mēs kaut kāpēc domājām, ka mums ar vienu vārdsargu komplektu pietiks, mums ir zili krekli. Tad mēs spēlētāju formas pārveidojām numurus ar melnu MacGyver. Ja? Tā visur dara, arī top līmenī. Tā kā viskārtībā tiesnešiem paldies, sapratne. Rekur šitā smuka bilde, bet ja par spēli es ļoti daudz runāju, laikam uz nerviem ar kādī lūdzu. Nē, un šitā spēle kopumā nedaudz sagaidāja vilšanos. Ne tā, ka tur pēc tam stāstīt, bet vienkārši paši mēs arī ar Edmundu gaidījām, ka būs izrāde, ka būs šurpu turpu, būs skriešana, būs Valmieras tiki tā, ka būs Audas pretzbrukumi. Tas viss bija, bet tas bija mazāk nekā gribējās. Nu, viņi disciplinēti abas komandas spēlēja. Nezinu, Jurgis Presina arī teica, ka mazliet atsakās no tās pēc šīs spēles. Jā, teica, tas ja? Bija tāds ļoti svarīgs teikums. Kā announcements, jā? Jā, ka OK. Būs spēles, droši vien nepret Supernovu vai Tukumu. Nu, visu cieņu šim komandām, kur Valmiera attieksies, spēlēs pragmatiskāk uz rezultātu. Man jautājums, kāpēc to nevarēja darīt par Škendiju? Labi, visi baigi jūtīgi. Tur notika tas, kas notika. Tur notika tas, kas notika. Mēs ejam tālāk šobrīd interesantas lietas. Negribas neko vairāk teikt. Meta Liepāja arī pēc Eirokausiem ļoti interesanti bija redzēt Tamaza Liepāju virslīgā. Manuprāt, tu teicies, bet nebija piefiksējis, ka mēnesi nebija virslīgā spēlējis Liepāja. Jā, pagājušajā arī bija situācija ar Liepāju, vēl kaut ko, ka arī tur bija mēnesi jāgaida līdz nākamajai spēlē virslīgā. 1. Jūlijs un 30. Jūlijs, vai pat 31. Nākam, kad Liepāja spēlē. Tu redzēji, ko Juri ārkārtīs ir scenārijā. Liepāja būvē komandu jaunajai sezonai. Tas nozīmē, ka viss beidzies viņiem ir vai kā to saprast ar kādī? Nu, tas ir tāds inside jokes, laikam vairāk. Bet nu, ar to, ko Tamaza retoriku, viņš tā arī saka, ka nu, daudz jaunu tā arī ir. Kaut gan pēdējā spēlēs, manuprāt, no sezonas sākuma 6-7 cilvēki noteikti spēlē. Nu, kas no jaunajiem spēlē? Hrelič, Saladio. Hrelič, Saladio, Mankendā. Nu, un? Ardīts Deliju nāca uz maiņu. Nē, uz maiņu, jā, bet Karabela, Strumija,
Jā, nu tagad Radovičs spēļā, ka viņš varēs pamatsastāvā būt. Nu jā, nu ir tāda lieta Liepājā, viņiem patīk sezonas vidū, nu, par šo jau runāt 100 reizes un nezinu, atkārtoties. Nē, galējies tikai visu konstatēt faktu, bet kaut ko arī emocijas bija daudz. Spēlē meta pret Liepāju 2-0, meta vadībā, liekas jau, kas notiek. Zini, kas interesanta paralēle šiem diviem mačiem? Abās spēlēs favorītu komandu treneri ir priecīgi par punktu. Tamas teica, ka ļoti labi pret meta. Nu, nevis ļoti labi, jā. 0-2 bija, izrāvām punktu, viss kārtībā. Nu, Tamas citādāks dažreiz ir. Nu, Jurgis Kalns vispār tur no laimes bija priecīgs par punktu pret Audu. Vai arī tēlojas, kā mums daži cilvēki. Daži saka, ka tā ir psiholoģija, varbūt. Bet interesants novērojums un abi kopā ir strādājuši. Kurš tik visi kopā ir strādājuši? Nu, tagad mums atkal saka, ka mēs salīdzinām Tamazu un Jurgi. Nu, nē, mēs necenšamies to darīt. Vienkārši interesanta kārta bija ar neizšķirtiem, ar atspēlēšanos, ar drāmu, ar Liepājas supergoliem, ar emocijām, līdzjūtējiem. Es ticēju, ka Liepājā pēc tam, kad panāca 2-1, uzvarēs to maču, jo metē pieredze. Arī šo zonu ir bijusi vairāk kārt. Bet... Daudz par ko runāt, mēs jau pusstundu, es nezinu, par ko runājam. Tu vēl par virslīgu neielīki, es gribētu noteikti pateikt par Supernovu, kas ir atkal uzvarējusi. Jā. Tas bija šonedēļ, un trīs punkti paliek, ja nekļūdos līdz, vai nē, pēc šī neišķirta 4? Trīs. Tur bija 2, tad tagad ir 3. Trīs punkti, un arī apakšā viss interesanti, Koļiņko izdodās, bet, nu, respekt, Ukraiņi atnāca, Višņakovs, Koļiņko, un kaut kas pamainījās. Man interesē, kam būs labākā Jūlija balva, labākā trenera balva, Jūlijā, Koļiņko vai Stipičs, kādam no viņiem. Jo beidzot Jurgis Kalns tiek gāsts no troņa. Viņš visos mēnešos bija labākais? Jā. Okay. Superkaus Vācijā spēle, par kuru es varu pateikt tikai vienu. Nedariet bērni tā, kā es izdarīju. Ieslēdzu 30. minūtē, nostījos 14 minūtes, 44. laikam guva Bayern trešos vārtus. Ierakstīju čatā, ka tevi skaidrs un pārslēdzu uz kaut ko citu, nezinu, panorāmu vai dekpunktu, kaut ko citu. Un beigās Jā. Biju vīlies. Ja tu būtu pārslēdzis uz Nīderlandes superkausu, tad... Man nav tā kanāla. Nav nekādu pārmetumu. Tur bija vēl jautrāk. Bet arī, jā, Vācijas superkauss Leipciga pret Münchenas Bayern. Gan tā notikuma attīstība, gan, protams, Dani Olmo epizode un futbola viltības. High IQ? Jā, kā saka Ilze Viņķela, futbola IQ. Kas tas tāds ir? Mēs ieraudzījām šajā mačā Dani Par Olmo. Tagad runā? Kad ir Eiropas čempionāta finālu turnīru. Viņš sāk redz politisko propagandu. Nē, bet tur jau vairs Ilze Viņķeļa vairs nebija politikā, kad bija Eiropas čempionāta finālu turnīrs. Un tad viņa rakstīja, ka viņa nesaprot, kāpēc komentētāji runā par futbola IQ, kas tas tāds ir. Viņa tā rakstīja? Jā, tas bija tvīts. Reāls. Wow, okay. Un tad, jā. Interesējās cilvēks? Jā, nu, nē, finālu turnīru viņa daudz skaties. Tomēr no futbola pilsētas. Nāk. No kuras mums, kura mums ir futbola pilsēta? No Daugavpils? Gandrīz no Rēzeknes. Rēzeknes. Jā, nu tā epizode noteikti redzējāt. Es nezinu, vai Latvijas futbolā tu būtu iespējams atkārtot, jo dažreiz jau tiesneši ir pārdrošināts. Tu vienkārši uzreiz audz būtu. Jā, tur... Nu, vai arī būtu strīdi pēc tam par projekcijām. Tur visi grūstītos kautos. Tāds pats rezultāts Nīderlandes superkausā. Tas ir kaut kāds jauns trends. Jā, 5-3, tāpat kā RFS Liepāja pirms 4 gadiem. Tikai Liepājs ar FS, Liepājs zaudējumā. Andri, tu redzi, ko viņš atcerās? Nu, tas, tā... tas ir ārkārtīgs. Nav tipisks rezultāts. Nav Paga, 5-3, kur Liepājā? Jā, Liepājā. Ja man kādreiz sieva taisīt kaut nopratināšanu, es teiku, ka jāzvan ārkārtiem, jo viņš paļu bombu zina taisnību. 150 cilvēki, wow, slava jums, laikus. Kas skatāties, gribēju teikt skatījāties. Ielieciet laiku, abonējiet kanālu, BetSafe kanālu. Slava Ukrainai un slava Ukraina. Gustam Tīlam, kurš okupantu valsts ir pamats. Tagad iestis trīs vārtus Nīderlandes superkausā. Bet tas ļoti interesanti. Mēs par to līgu nerunājam un nerunājām, bet bija brīdis, kad Spartaks, viņš bija Spartakā un cik sūdīgi viņš tur izskatījās. Viņu nopirka no... Feyenoord? Like. No Feyenoord. Viņu nopirka par diezgan lielu naudu un atdeva īrē vēlāk uz... Atdevā atpakaļ Feyenoord un tagad pirms šīs sezonas PSV dabūja. Bet viņš jau arī tur, viņš arī tur jau sāka spēlēt. Jā, viņš dabūja vietu Nīderlandes izlasē. Jā,
vienkārši interesanti. Gustavs Tils, pasaules kausa Hakterā, varbūt ir vērts pievērst uzmanību šim spēlētājam. Vēl liels notikums – Javi Simons guva vārtus super talents no Barcelonas, kura highlighti bija aktuāli vēl pirms gadiem 7. Kad Javi Simonsam bija 12 gadi, viņš, man liekas, 15 gadu vecumā sasniedza miljonus sekotāju Instagramā, spēlējot La Masija tikai Barcelonas akadēmijā. Nu, ko viņš tur lika iekšā? Minūtes? Nu, kaut, nē, viņš lika vienkārši goliņas kaut kādas. Fintas? Vienkārši finti, skaisti goli. Miljonus? Plus vēl viņa bija tāda frizūra čirkaina. Ā, tas ir tās, es atceros. Jā, pagā, jā. Viņš no Barcelonas, viņu nopirka Paris Saint-Germain akadēmiju, Parīzē viņš tad nāca uz maiņu. Es saprotu, par ko tu runāji. Un tagad viņš PSV Eindhoven iznāca uz maiņu superkausā gūv piektos vārds. Ok. Tad nevienmēr, ja jaunībā tev jau ir miljons un tu vari sajukt prātā, var arī kaut kas izdoties. Nu, tur, man liekas, šobrīd tāds Martina Edegors stāsts, kur nevar zināt, kur viņš izpaldēs, vai viņš būs kaut kādas lielas komandas kapteins pēc pāris gadiem, vai viņš būs vienkārši jau finišējis. Parīze. Arī superkaus, pareizi? Jā. Tagad ne, nav superkaus. Kas? Čempiona trofeja. Ok, atvainojies. 4-0 pārliecinoši, un man pirmais jautājums uzreiz laikam, skatītājiem tev, Arkadiju, un tas būs laikam retorisks. Vispār ir vērts skatīties atkal Francijas, gribētu teikt, Parīzes čempionātu. Pirmais puslaiks līdz otrajam golam man pat patika. Nē, es kopumā par līdz startēs. Nantei bija iespējas. League 1. No. Liga 1. League 1. Tas ir svarīgi. Jā. Man pārmet. Viss skaidrs, jā, uzreiz Parīze. Vai ir konkurenti? Nu, jaudīgi, jā, šobrīd. Tik daudz pozitīvas preses nāk no Parīzes, ka tur kolektīvs, ka tur video katru dienu, kur spēlētāji visi smaida. Fani. Atceries, tur beigās bija, ka... Jā, tā, ka tev cits treneris, cita dzīve, toksiskais Parīzes stāsts ir beidzies, cik var saprast no preses. Okay. No pressure, visi malači, visi skaisti. Arī visi smaini. Okay. Arī pirmajās divās kārtās, tur Clermont un Montpellier parīzējas, tur būs ar diezgan iedot drošas uzvaras. Pasties, tur fanu mazāk nekā PPK spēlēs fonā, redzi? Es mums domāju, ka tā ir pirmā rinda, kur nav fani. Tas ir... nu, puikas, protams, es tā. Šie rakstu. Tu, à, tu Haifā spēlē, ne? Ar Ventspili vai kur? Jā, 0-3. Šitā ir Telvijo, Bloomfield stadion. Ā, viņi spēlē ārzemēs kaut kur? Jā, Francijas to čempionu trofiju spēlē random valstīs. Es nezinu, es šito stāstu pa pāris kausiem par Haifu. Es biju rezervē, un tur ļoti smieklīgs diktors izrunāja uzvārdus. Un viņš Jurgi Pučinski nosauca par Jurgis Pučkauskas. Un tad es vienkārši es minūtes 10 nevarēju nomierināties. Zin kā, vēl nav, stresa nav jau uz beņķīšu sēdi. Tā kā Rakels preses konferences. Jā, jā, nu labi, tas bija... Kameru priekšā es atkal izslēdzu, tūlīt ieslēgšu. Dobers uzvar. Kur uzvar? Un kur uzvar? Komanda uzvar, kur atgriežās pēc 4 gadiem, pat vairāk, laikam 5. Viņi izlidoja, tad bankrotēja, tad nokļuva 4. līgā, tad viens bagāts, turīgs, teiksim tā, komandas fans uzturēja to komandu, palīdzēja uzturēt kopā ar faniem 4. līgā, un tad viņi ik pa gadu, diviem, tad viņi paralēli uzcēla jaunu stadionu. Un Kudrjavcova vēl paralēli bija paņemši? Bija kaut kādā līgā, otrajā. Ā, nē, Kudrjavcova pret viņiem spēlēja. Nē, bija viņš arī tur, man liekas. Un pēc tam uz brīdi, jā, bija tur. Bija uz brīdi viņš, un viņi pārdeva laikam 15 tūkstošu abonamentus uz sezonu nedēļas laikā. Nu, plus mīnus. Nu, fantastiska pilsēta, fantastiski vienkārši atbalstītāji. Es joprojām gribu, ceru, aizbraukt uz mājas spēli. Riktīgi tā uzspēlēt tur neizdevās, bet vienalga gribas tur atgriezties. Un uzvarēt tajā stadionā pie 17-18 tūkstošu skatītāju, es domāju, Tobis Kristars ļoti labi jūtās tajā dienā. Rezultīvu piespēlu, izcīnīja bumbu laukuma vidū, atdeva partneriem, kurš uzšāva no distances arī skaists gols, skaists mačs Polijā. Mūsu leģionāri vispār tur atzīmēs ar piespēlēm, labi pa kreisi, tur Gudkovskis arī asists viņam aizdītā nedēļas nogalē. Mm. Vēl kaut kam bija. Šeit, no šeit Zaļi Baltie uzvarēja, arī mūsu kaimiņiem Zaļi Baltajiem diezgan forši, nu var teikt, gāja.
Eirokausos. Tas ir var teikt. Žalgiris pārvarēja divas kārtas Čempionu līgā un šodien var atslāpties. Jā, viņi ir garantējuši sev kā minimums konferenču ir kā kartiņas kartītes, kā pareizi konferenču. Konference un kartīte. Konferences, konferenču līgas. Konferences līgas. Nu tā, trešā turnīra. Ja arī tas futbols, to nav jāsaka vispareizi. Vai es neesmu kā, sportis. Nē, bet tu esi ex-futbolists, ja tu teiksi arī, ka tur konferencija. Labi, tu man par sportistiem šodien jau bija viens komentārs, ka visi hokejisti. Labi, neturpināsim. Žalgiris šovakar zaudēja Norvēgijā. Viļņus Žalgiris zaudēja 0-5, Kalniņš Žalgiris pirms diviem gadiem zaudēja 1-6. Un Roma zaudēja? Turpat arī 1-6, nu, principā laba kompānija. Kalniņš Žalgiris, Viļņus Žalgiris un Roma. Un Roma ar Mauriņu. Dabū 5 golus. Jā, 0-5. Pirmos divus ielaida, viņi pusstundu noturējās 3-3, ja nemaldos 3-6 minūta, 2-0 pirmais puslaiks. Nu, te cerēt uz kaut kādām un runāt par cerībām droši vien, ka nav. Jākoncentrējās starp citu, kas viņiem bija Eiropas līgā? Tur ir viens pāris, Ludogorets. Jā. Ludogorets. Komandas, ar kurām Žalgiris spēlē arī salīdzinoši nesen Čempionu līgā. Jā, nekas nemainās. Žalgirim 10 legionāri laukumā. Viens no viņiem, starp citu, Bopesu, kas bija Rīga FC, manuprāt, tajā gadā, kad Kopenhāgena bija. Ar viņu bija visā kaut kādā recīga stāsti, viņi tur ģērtuvēs ieslēdza vai tur salika ķieģeļus somā. Un Rīgā vai Žalgirī? Rīgā. Rīgā? Nu, vismaz kaut kā ik pa brīdi. Ja viņi... Kaut ko stāsti, ka Bopeso visādi prikoli gāja cauri. Nu, mēs nezinājām šobrīd par rases un par es. Ui, rezultāts ir manies. Ten būs nepreizi. Iesita. Jā, mums kurš iesita? Mums ir Ciganiks live. Andrejs Ciganiks cīnās. A cikos viņi sāka spēlēt? Tur jau, laikam, beigsies tūlīt. Laiks jau beigsies. Mājās zaudēja, ja? Nu, labi. Ciganiks bija pamats uz stāvā. Nu žēl. Labi. Nedēļas tēma – Anglija, Vācija, Francija startē sezona. Un es šeit Arkādijam dodu vārdu. Es uzdošu stulbus uzvedinošus jautājumus. Nē, es gribu, lai arī komentāros kaut ko ierakstu. Jā. Paprasa. Es esmu gatavs šajai Premjerlīgas sezonai. Ļoti gatavs skatīties. Bet pat ar baudīt. To, ka nekomentēsi? Jā, jo principā es sekoju. Tāpat vadošajām komandām cītīgāk. Izgāju cauri arī vidusmēru komandu sastāviem. Varbūt mazāk par jaunpienācējiem, bet nu, vismaz arī vērtības un kaut ko paskatījos. Skaties! City un Liverpool galvenie favorīti. Tas skaidrs. Bet skaties, es esmu Manchester United fans, par viņu parunāsim, par viņiem. Bet ja skatās cilvēki, kas plāno iegādāties, sorry, Viaplay, un skatīties... Pēc tikai plāno. Nu, es nezinu. Nu, piemēram 153 skatās, varbūt kāds par kuru komandu tu ieteiktu, nevis kā Glors, ka vot viņi tur cīnīsies City un, nezinu, un Liverpool, bet vot tādu interesantu, kas par kuru būtu interesanti fanu. Nu, te man ir saraksts? Skaidra atbilde. Jā. Man ir viena atbilde. Arī šodien, diemžēl, šo atbildi vēl spilgtāk droši vien emocionāli padara, bet Crystal Palace viennozīmīgi. Andrē Rubīna bijušais klubs. Arī Andrē Aleksandra Koļinko. Proti, kas notika pagājušajā sezonā, tie, kuri sekoja tikai top komandām, Crystal Palace paņēma Patriku Vieira kā galveno treneri, un Crystal Palace pilnībā pamainīja savu koncepciju. Pirms gada vēl Crystal Palace bija komanda, kas cīnījās par apakšgalu, kur bija Royce Hodgsons, trīsreiz pensionārs. 4-4-2, klasiskais. 4-4-2. Autobus, centrējumi, pragmatisks futbols, neskatāms futbols, Crystal Palace varēja neskatīties vispār tās komandas spēles, plus vēl vidējais vecums sastāvam bija ļoti, ļoti 42. Liels. 42 gadi, principā tā bija vecākā komanda Anglijas Premjerlīgas. Nu jokoju. Jā. Andra, tu tur nokriti no sava krēsla? Jā, tā vēl, ko 42, blin, jūs ten jau padavušies. Jā, PPK ir 29, tā kā. Labi, negluži Beiter, bet jā. Beiter arī tādi jau zināmi. Davai, mums ir PPK sagatavojis kaut kāds, PPK mums BCV sagatavojis. Bet tikai te pabeigšu, ka Crystal Palace super mainījās, daudz jaunie spēlētāji sastāvā. Tas sastāvs arī šovasar vēl jaunāks palika atsevišķās pozīcijās. Tur ir super talentīgais aizsargs Marts Gehi, Chelsea audzēknis.
Galahers pagājušajā gadā bija, tagad viņi paņēma Diakité no Francijas līgas, kaut kāds arī super talents uzbrukumā Matetā, Bereči Ezi, Olsons Eduārs, kurš spēlēja pret Rīga FC Celtics sastāvā. Crystal Palace spēlē 4-3-3, principā līdzīgu futbolu kā Liverpoole pēc stila, bet skaidrs, ka ne visi tik ļoti sanāk, un tās spēles ir skatāmas, plus Selhurst Park ir labākā atmosfēra Anglijas Premierlīgā. To varēsiet novērtēt jau piekdienas vakarā, kad Crystal Palace spēlēs par Arsenal atklāšanas spēlē. Tur vēl jau vairāk vakara mača ies karsti, un ja jūs neesat redzējuši šo komandu, tad varbūt pat jums būs pārsteigumiņš. Par jaunpienācējiem ar tevi runājām. Nu, nav izredžu, ka kāds no viņiem var pat palikt? Nu, tā, cik es saprotu. Nē, nu, izredzes, protams, ir, bet jāzīmē tabule. Jā. Jāstāv trīs komandas, kuras kritīs ārā. Pirmās nāk prātā tās komandas, kuras ir kāpušas augstāk. Mm-hmm. Ja Nottingham Forest ir nepieredzējis treneris, te bija Premier līgā kā galvenajam trenerim. Es pat uzreiz uzvārdu nenosaukšu sastāvu. Arī viņi jauc jaunu, jauc pieredzi un championship galu. Viņiem ļoti daudz izmaiņu vasarā. Bournemouth pretējais stāsts ir Scott Parkers, kurš spēlē pret Ventspils. Newcastle sastāvā. Nu, viņš jau tur cik gadus? Nu, viņš Bournemouthā nav. A, kur viņš bija? Nu, tas ir jauns treneris, kurš jau tur. Nu, viņš bija arī Tottenham neilgu brīdi, bet Bournemouth viņš labu komandu uztaisīs. Un, principā, Bournemouth vispār neko nav mainījis. Sastāvā vasarā un ar championship sastāvu centīsies palikt Premier līgā. Un tad ir Fulham. Fulham it kā ir daži spilgti jaunpienācēji, īpaši Palinja, Portugāls. Es viņu labprāt izceltu, ja viņš arī izlasē paspēlē Eiropas čempionāta finālā turnīrā. Centra pusruks vairāk balsts, tās arī diezgan agresīvs, bet arī diezgan dārgs Fulham samaksā, bet nu, arī kaut kā Fulham šobrīd es neticu. Karoči, lifts. Turpat pakaļ. Varbūt visi trīs, kuru komandu saukt no pārējām, kas kandidē. Man kaut kā šobrīd grozās viss ap Southamptonu, ka tā komanda varētu izkrist ar saviem 0-9. Labi, tas banālais, bet nē, nu arī sezonas otrā puse pagājušajā gadā Southamptonē nu nepārāk. Mārtiņš jautā, Lestera izpārdodot visu tiks top 10 palaidu garām, ko viņa pārdeva? Nu, viņi tikko pārdeva vārdsargu Šmehelu. A, nu uz Nīcu, jā. Viņam jāmeklē jauns vārdsargs. A, kurš viņam tur otrs bija? Otrs bija Vorts no Vels izlases. Arsenāli aplauzīsies 10. Gadu pēc kārtas. Un tur kaut kā vienmēr Arsenāli Amerikā, nezinu, Āzijā, kad spēlē katru gadu, visi gaida, tu līdz būs Emerijs, kas tur vēl bija iepriekš, un beigās nekas nesanāk. Manchester United nebūs top 5. Ot par Manchester varam parunāt. Īstenībā ik pa brīdim šī prognoze arī, nu, cik es tur sekoju ekspertu prognozēm gan Anglijā, gan ne tikai Anglijā, Manchester ārpus top 5. Parādās, jā. Ok, ņemam Liverpool City, Chelsea, kaut kāpēc šogad visi par Tottenham baigi runā. Un pat Arsenal sanāk vairāk vērtē nekā Manchester. Redz, Tottenham ir augstāk par Chelsea. Tas tāds interesants highlights no šīs koeficienta tabulas. Mm-hmm. Un nav Manchester United top 5? Tiešām, wow! Nu, es par šito arī sēku. Arsenal vērtē labāk nekā United. Come on, Manchester ir zila. Visi, jūs šitā sarkanie, jūs varat iet mājās. Šodien baumoju, ka Vārdī pārdos. Nu, Vārdī, man, par Vārdī, man liekas, baumo katru pusgadu. Kam tu vari Vārdī pārdot? Nē, teorētiski īstenībā būtu inčīgi Vārdīs Dortmundē, kas meklē uzticēju šobrīd. Es domāju, viņš aizies uz Vāciju. Neticu. Tur alus. Tur alus. Vārdīm no, Anglijā arī alus. Tīlemans uz Arsenalu, tas kaut kā baigi skan pēdējās nedēļās, lai gan tur varbūt arī Chelsea labprāt Tīlemansu pārtvērt. Labi, Tīlemansu visi grib. Pēteris Jukšinskis raksta, ka West Ham šodien iespējams ielīdīs top 5. Vai West Ham ielīdīs top 5? Ko West Ham darīs? Vasarā izpirkusi Areola no Parīzes, Skamaku paņēmusi no Sassuolo. Padara variatīvāk to uzbrukumu. Varbūt Mikels Antonio vairs nebūs kā izrazītais uzbrucējs. Vai tas ir nav pieciniekam? Man joprojām liekas, ka īsts sastāvs un jebkura trauma, kā pagājušā sezona, var visus sabrucināt to West Ham, kas bija top 4 līdz pat decembra sākumam. Vārdi uz Chelsea un United bija izskanējis dzeltenajā presē. Tad vēl šeit raksta cilvēki par Madisonu uz Newcastle par 50 miljoniem. Pagaidām negrib. Fafana un Chelsea 80. Cavani uz Borussiju. Rolands raksta, tas laikam ir vienkārši
saldējis sapnis kaut kāds Rolandam? Nē, Cavani ir brīvais aģents un principā Dortmunda šobrīd ir optimālais variants, jo Dortmunda ir steidzami jāņem uzbrucējs. Bet Kasparam jautājums tāds, kuru parasti patīk apdomāt un parunāt. Kurā komandā kritīs pirmais treneris? Nu, cik Anglija saka, ka favorīti ir Everton, Lampards, Everton knapi izglābās. Jā, daži papildinājumi viņiem ir, bet viņiem ir mīnus Richarlisons. Statistiski Richarlisons bija spēlētājs, ar kuru sastāvā Everton ņēma krietni vairāk punktu. Plus es lasu, ka Dominiks Calvert-Lewins atkal traumēts uz pirmo kārtu, viņš nebūs pret Chelsea, kas īstenībā bija liela problēma pagājušajā sezonā. Ja Calvert-Lewins vismaz divreiz vairāk maču nospēlētu, tad būtu arī kaut kādi punkti vairāk Everton. Nu, kas vēl var krist? Nottingham Forest pieļauk uzticēsies tam speciālistam. Ja Manchester neizies Ten Hagen. Nē, tur es šābos, ka būs revolūcija vēl viena kā pagaišu. Tuhels un viss tas, kas notiek Chelsea? Tuhelam ļoti uzticās šobrīd boss. Par Klopu un Guardiolu laikam nerunāsim? Jā, par Artetu arī ne, par Kontu. Pirms Kontas tur būs kaut kas vēl. Nē, nu varētu izšaut, ka pirmais atlaistais būs Jesse Marsh, amerikāns Leeds United. Amerikāņu treneris. Jā. OK. Ejam tālāk, mēs šodien ļoti ilgi. Kaut kāds balanss Leeds neatradīs. Frenki de Jong uz Chelsea. Ko tu saki? Tu saki, ejam tālāk. Es saku, sitējiem vēl jāiziet caurē, kur mums ir Becevs. Ir sagatavojis. Ā, pareizi. Labākais vārtu guvējs. Es neticu, ka Haalands. Nu, tā kā, nu, man šiet tāds uzticības koeficients viņam ir. Kaut gan arī tur ir tie mīmi un visu, un cilvēki saka, ka nē, viņš pieradīs pie Anglijas un viss būs labi. Nu, es neticu, ka viņš būs top scorers. Tā kā, es esmu par Manchester City šito sezonu. Esam atradis, par ko fanot. Nop, skaidrs. Nu, jā. Un, bet es neticu, ka Haalands būs top. Tu man pasaki, kas vēl ir City, ja, piemēram, viņam 3-4 spēlēs neaiziet, viņu var nosēdināt? Nu, tas ir, es neticu tam. Nu, viņam ir argentinietis Alvarez, kurš guva vārtus superkausā. Community Shield. Nu, viņš pat ir konkurenti par vietu pozīciju. Nu, tu pieļauj tādu variantu, ka Haalands nespēlē sastāvā? Nu, es pieļauju variantu, ka Haalands nespēlē tikai tāpēc, ka viņam ir trauma. Nu, tāpēc es to runāju. Nu, ar visu to stilu liekas, ka OK, bet man pārsteidz, ka Salahs ir otrajā. Jā, te mazliet Nuņis, bet nav, piemēram, Hinmin Sons top 5. Žezusam daudz ticu, jo Žezus tagad bombardē starp sezonā. Tagad viņš uz Arsenalu. Pareizi? Jā. Pareizi, jā. Sons hu? Tādi koeficienti uz labākajiem vārtu guvējiem piedāvā Betsafe. Betsafe, bet mēs ejam tālāk un par Newcastle. Par Newcastle mēs neparunājām, pagaidi ar Vāciju. Tur vispār kaut kas notiek, tur tās lielās naudas, bet no transferiem nekas klus. Botmans Paupes. Paupes principā bija uzreiz. To pat varēja aizmirst, jo Paupu tur Burnley izlido. Un Paupes jau pēc divām nedēļām ar Newcastle kaut kas tāds tur bija. Botmans arī diezgan ārgai. A kāpēc nav lielu transferu? Tu vari to izskaidrot? Nu, tagad viņi bakstās. Nu, viņiem arī daudz prasa. Zinot ka ir nauda. Klubs, jā. No, piemēram, Vārdī viņi varētu atļauties? Viņi varētu daudz ko atļauties, bet nu, arī ekonomika. Vai ir vērts maksāt par medicālu? Nu, pastāsti par šo ekonomiku Barcelonai. Jā, nu, Anglijā bišķi gudrāki cilvēki. Ne tikai emocionāli. Tikko tagad veselu tautu ar kādīs nodarsa. Spāņus. Vai katalāņus. Nav jau pirmā reize. Nē, man patīk katalāņus. Tā. Nu, par krišanārā mēs parunājām. Rolanda Lāžes mīļākā līga. Bundesliga. Es domāju, tu runās par Bruno Lāžu. Wolverhamptonu nē. Wolverhampton būs zem. Un kāpēc man atkal liekas, ka atkal tur viss ir skaidrs vēl pirms čempionāta un arī bez Lewandowski? Nu, kas tev skaidrs jautājums? Nu, Mīnhena čempions. Nosauc, kurš izkritīs? Nezinu, nāk ārā no otrās Bundeslīgas tādi dūži kā Šalke. A Hamburga tas netika, jā? Hamburga netika, Hamburga negrib. Werder? Jā, tad tu skaties, kas būs, kas kritīs ārā.
Union. A kuru Union vietu ieņēma Bundeslīgā? 3. Eirokovs bija. Eirokovs Union ir. Pa kuru laiku Unions Berlīne kļuva par pirmo klubu Berlīnē? Hertie jau centās to darīt vairāk kārt. Paši? Jā, gan ar vadības kaut kādām lietām. Tur sastāv izvēle. Tu saki, ka... Viņi daudz tērē, bet tur nav komandas. Ar treneriem viņi nevar trāpīt visu laiku. Levandovskā aiziešana, Mane atnākšana, Mīnhena kļuva stiprāka vai vājāka? Šobrīd es teikšu, ka nav indikācija, ka Mīnhena kļuva diži vājāka. Nē, tā nav. Tur var arī variants kaut ko pārveidot, pamainīt, nāgas citādāk, paspēlēties. Es kā Levandovska fans to nepiekritīšu. Bet nav tā, ka Nagels mans tur... Nu, labi, viņš var atļauties, ja viņam ir tāds sastāvs, ir viss, viņš var eksperimentēt un mēģināt. Nu, plus minus, plus vēl Bundesliga, tomēr 18 komandas, tur nav tik traks grafiks, lai gan tagad būs. Nu, Dortmunda, jautājums arī, cik ļoti Dortmunda sastādīs konkurences, vai Dortmunda būs tuvāk. Mīnhenei nekā tas bija pagājušā sezona, priekšā tur jaunas sejas parādās. Tas ir par izlidotājiem droši vien Māris Melnozols raksta Bochums, Augsburga un Werder. Bochumam man patīk, lai gan viņi centra aizsargu uz Premjerlīgu pārdeva, tur bija viens tāds labs perspektīvas. Marks raksta, ka 3-5-2 taktika jau Bayernam, bet nu, Nagelsmanns tur arī hibrīdus veido un viss kaut kas. Un tur, ļoti interesanti vienlaicīgi skatīties un no otras puses tu neko nevar saprast, ja tu nezini, ko tur ir, kas tur ir domāts, zin kā? Jā. Nu, centīsimies, lai gan nebūs viegli, ņemot vērā, cik daudz futbola Bundeslīgas Bundeslīgai piesakot, bet zinām cilvēkus, pie kuriem var vērsties. Par komandu parunāt arī vajadzētu, kas it kā galvenais konkurents Mīnhenei un nezinu, vai ir vērts, jo Latvijā nav fanu šai komandai Borussia Dortmund. Nu, jau ieminējos. Skaidrs, tā nepārāk varbūt priecīga Hālera situācija. Kas pastāst? Es čatā lasīju, bet es negribēju googlēt, meklēt, kas tā par tādu slimību? Testikulu vēzis. Vēzis? Jā. Testikulu. Jā. Olu. Jā. Nezināju, godavārs jautāju bez visādiem jokiem. Cik sakotu, prognozes ir labas, ka Hālers varētu būt atpakaļ ierindā pēc diviem mēnešiem. Veselība tiešām un arī jūs visi sargiet sevi. Bet tu tici, ka viņi var jāaiz tā saprot? Nu, ne? Nē, tur jāskatās, kā aizies uzreiz. Jo arī jaunais uzbrucējs no Zalcburgas. Pēc gribēju teikt, Avonī, no Union pārgājās no Kipos. Man būtu interesanti, mēs par Franciju runāsim, tur būs koeficenti. Uz kuru ir zemāks koeficents, uz Mīnheni vai uz Parīzi? Tu vari ātri ieslēgt Francijas, ja nav būs grūti? Nē, es tev varu nosaukt, vienkārši tā būs laikam viegli. Davai, sāki. Parīzē ir 1-10. Ok. Marseļē 12. Otrai Marseļē. Tad skaidrs. Labi, paldies. Bet Marseļē patiešām Francijā šobrīd ir otrā. Paldies, Andri, bet šobrīd es gribētu vēl par vienu lietu. Nevis es, bet Arkādijs. Es neredzēju otro puslaiku, es izslēdzu. Ko izdarīja Leipciga tajā otrajā puslaikā? Vienkārši sāk spēlēt vabank, kā saka? Jā, sāk sist gols. Es arī teikšu, es redzēju daļai otrā puslaika, jo bija jāslēdz caur Nīderlandes superkausu. Okay. Nekas Bayern Eintracht pirmajā kārtā. Jā, Adiemi tas uzbrucējs, ko parakstīja Dortmundē. Kunku ir palicis, lai gan Kunku ļoti gribēja savās rindās Parīze un ne tikai Parīze. A par Modestu nerunā, nebaumo, kaut kur es virsrakstos viņa uzvārdu paliekam. Par to, ka viņam pensijā jādod. Nē, par pārēju, ne? Nebija? Viņš pārāk vēl. Viņš pārāk vēl. Bet ja viņš šeit ir 15, viņš ir top 5. Bet īstībā jā, kurš būs rezultīvākais Bundeslīgā, tas ir tāds interesants derības. Šiks nē, es īstībā meklētu starp Kunku un Adiemi. Es Mane arī, negan daudzi saka, ka Luk Mane savus golus sasatīs. Vācija arī daudz pārliecināt, ka viņš sasatīs. Bet kaut kā man liekas, ka nebūs fokusā Mane katrā mačā, kāds bija Lewandowski. Bet Kunku, jā, Diemi šobrīd laikam arī. Tad tu investētu uz Šiku, ja? Nē, es laikam Kunku izvēlētos. Nopietni? Jā, starp visiem.
vārtu guvējiem Vācijas Bundestagā. Nu, jā, Vācija daudz zaudē, ka nav Holana un Lewandowska duels. Tas ir tā Vācijas Bundestagai no PR viedokļa. Nu, kā Messi un Ronaldo bija Spānijai, kad viņi zaudēja abus. Jā, viņi līdzīga jau sāka pārdot, jā, to dueli ar klasikeri caur Holana un Lewandowska. Plus vēl varēja arī sekot viņu sācensībai un būt to vārtu skaitam. Mm-hmm. Ir kādas baumas par Virts no Bayern? Nezinu. Es gribu paskatīties citus ciparus. Francija, jau zinām, 1-10 Parīzei, tālāk Marseļa, bet par labāko... ok, paskatīsimies arī šo. Lai gan Marseļā šobrīd nāk interesanti ziņas, ka tur pamainījās treneris. Vasarā atnāca Igors Tudors, horvāts no Itālijas A-sērijas. Un vismaz šobrīd runākā trenerim un komandai nesaskan. Pēdējās dienās šādas ziņas nāk no Francijas. Lyonai labs sastāvs ar Lacazette un Bet Tornisso. Labs, nu nekas taču nevar tur, nu, protams, pastrīdēties ar Parīzi. Ar Parīzi nekas nav tik tuvu. Man lielāks atkal būtu jautājums interesantāks par Čempionu līgu, kas būs ar Parīzi šogad. Un joprojām uzskatu, ka bez nopietnām spēlēm kā Anglijā, ka tev katru kārtu vajag tur cīnīties gan ar Brentfordu un ar visiem pārējiem. Parīzē tādas konkurences nav. Nē, es... tur būs tur tāpat Nica, Nanta, nu, cik? Monaco. 6, 7, 8 komandas. Nu, puse. Gribētos noticēt Francijas čempionātiem šo. Šito es gribēju redzēt. Bet jā, bet man ir jautājums. Jā. Tomēr ir trīs spēlētāji no vienas komandas. Viņi viens otram nereāli neiedragā to koifu. Nu, tā kā Nē, statistikāli iespēja, ka... Nu, Andri, statistiski, es domāju, ka viņi šogad arī pagājušajā gadā bija 100 goli? Bija? Nē. Neatrast. Pagājušajā gadā es atceros, ka Messi 20 spēles no Rijas. Nē, es runāju par komandas vārtiem. Tur, piemēram, Barcelona Real regulāri gūst Spānijas līgā ap 100 vārtiem. Nu, ja viņi visi trīs ir veseli, spēlē visas spēles, nu, sadali. Ne uz trījiem, uz pieciem, būs pa 20 goliem viņiem varētu būt mierīgi. 20 pietiek, lai būtu strikers? Francijā netaču man šeit. Nu, 25. 25. Nu, kurš City Spendeles arī tur, es domāju, viņi City sik pareizai nav tur tā. Kaut gan tagad tā izskatās ar to visu Mbappé epopeju, ka viņš tur kļuvis par tādu bosu. Mbappé, interesanti. Man tas pārsteidz, ka Mbappé pagājušajā sezonā Francijā nopelnīja 10 zeltnās kartītes. Cik par runāšanu? Bišķi pa daudz. Vai presingā iet labi? Es nezinu par ko, bet 10 celtnās kartības. Uz to varētu papētīt. Tad to viņš izlaida superkausa diskvalifikācijas dēļ. Vienkārši atceros, man bija viena sezona FK Rīga 8 celtnās, un divas tikai bija normālas, 6 bija par simulāciju un par runāšanu. Tad diši par transferiem, par vērtīgākajiem spēlētājiem Francijas vadošajās komandās. Marseļas projekts interesants, bet jā, šobrīd problēmas. Viņi izpirka Gendouzi, piemēram, no Londonas Arsenal. Anģo pastrādāja tu kārtīgi, ja? Jā. Lyonai ar kādīs jau liek strādāt, top spēlētājs ar Paketā, jā. Lukas Paketā. Tas brazīlietis, kurš tur puspasauli bija apceļojis un jā, spēlējis. Tas ir foršais stāsts par viņu. Dalbergs. Turams. Interesanti. Nezinu, vienalga mani kaut kā nepiesaista pagājušajā pirmā sezonas guša sākumā. Mēs teicām, ka nu, tagad par Messi būs interesanti skatīties. Es izturēju laikam divas, trīs spēles. Nu, visi gaidīja debiju, visi gaidīja pirmo golu. Nu, un beigās neko īsti nesagaidīja un interese un tā spēles nebija tik. Ir, es teiktu, labākas lietas, kuras var skatīties. Nu, defā tagad PSG nespēlē septiņa laukuma spēlētāji. Kā piemēram Nīderlanda, jā, kur mēs fanosim par Robertu Uldriki, kurš, kā es saprotu, ir komandas kapteinis, jo jau cik 3-4 spēles viņš pārbaudas spēlēs ir kapteinis. Cik saprotu, bez mazā visās pārbaudas spēlēs. Nu, jā, viņš ir bijis kapteinis, Latvijas kapteinis, top 7 līgā. 6, 7, 6, liksim, 7. Portugāla. Jā, Portugāla, Nīderlanda. Pirmā spēle pret Excelsior no Rotterdamas, viena no Rotterdamas komandām sestdien vakarā. Būs arī Roberta Uldriča spēles, cik es zinu,
labākās. Ar tavu komentēšu? Jā, TV3 sporta. Mm-hmm. Bet pret top komandām tiešām. Nu, tā vismaz izskatās. Nevaru solīt, bet centīsies. Nu, nav visa paketa, jā, iegādāt. Nu, tur visa līga nav. Vai šodien rādīsim Fortuna pret Go Ahead Eagles? Nīmigen. Robertam jebkurā gadījumā gribētu tos novēlēt, lai viņš nostiprinās, ja jau ir iecelts par kapteini vai komandu balsoja, tas nav svarīgi. Jebkurā gadījumā tas ir liels gods, jebkuram ārzemniekam būt svešā valstī kapteinim, tas ir kruta un pie tam, ja tu esi latvietis. Uzbrucējs, arī uzbrucējs, smēls uzbrucējs, kapteins. Nav arī tipiska parādība. Kopumā. Tas ir labs, ļoti nopietni, varbūt kāds to nenovērtē līdz galam. Tas ir labs ieraksts arī CV un es gribētu novēlēt, lai šī sezona izdodas vēl labāka. Un kā jau Roberts pats tic saviem spēkiem, es arī domāju, ka viņam varētu izdoties vēl pakāpties. Kaut vai tai pašā Nīderlandē uz kādu no top 4, cik viņiem tur tie topi 4 laikam. Klubi ir top 4, top 5. Nu jā, kur mēs AZ Alkmaar skaitam? Nu, piektā komanda droši vien arī viņi ir. Nē, mēs, ja Rīga tiks pāri, mēs AZ sauksim par flagmani, par top komandu, lai... No top 6 čempionāta. Sanākt arī. Portugāli pazemināsim. Nu, Raimunds Krols ir kapteins, uzbrucējs. Latvijas klubā. Bet vienīgais uzbrucējs kapteins Latvijas komandās. Desmit. Nu jā, tas arī. Okay, nedēļas BCF piedāvā koeficentu paaugstināto droši vien. Liverpool, City un Chelsea uzvarēs Premierlīgas pirmajā kārtā un profesors pastāstīs, pret ko viņa spēlē un kur, lai mēs varam visi izdomāt, vai pirmajā kārtā kāds neizdarīs no topiem. Liverpool Fulham izbraukums, laikam viss būs kārtībā. Mm-hmm. Salaks ievēlēts par fantasy kapteini. Tev, droši vien, vēl pāris miljoniem fantasy spēlētājiem. Vēl neesmu salicis. Tāt. Chelsea. Izbraukums pret Everton. Sīs jau smagāks. Chelsea nav stabila. Tu tikko tagad teici, ka Chelsea nav stabila. Jā, nu Chelsea nav stabila, Everton arī nav tā, ka tas būtu kaut kāds vēl. Bet nu droši vien. Un Manchester City pret West Ham United. Kārtas galvenais mačs. Divas top 7 komandas. Tīri matemātiski es teiktu, ka nē, bet tā, laikam, man nedrīkst teikt, ja? Vai mēs esam godīgi? Laikam West Ham. Varētu noticēt West Ham. Vai Everton, kuram es vairāk ticu? Rekord cilvēkam interesants tāds tika. Everton pēdējos 10 gados nav zaudējis pirmo spēli. Everton ir laba bilanta ar Chelsea. Pagājušā sezona bija neizšķirts un uzvara. Aizpagājušā sezona arī Everton kaut ko bija atņēma. Šī... Un arī West Ham, kas it kā pēc sarunām, pārunām, tur kaut ko var pretendēt. Nu, jā, West Ham var saukt, var sākt jaudīgi. Es nezinu, es neesmu tik cīri skaties, bet laikam tur nebija problēma ar traumām. Tā kā Arkādijs piedāvāja šo BCF iedava, bet jums pašiem jāizdomā, vai mēs to daram vai nedaram. Bet šīs nedēļas MVP, un es ļoti ceru, ka lielākā daļa no jums skatījās, un es kādreiz esmu izteicies par varbūt nevisai smūki, varbūt, kā to pateikt, nepareizi. Man ir divas meitas, esmu teicis, ka viņi negribētu, lai viņi spēlē futbolu, bet nostatījos, nezinu, minūtes laikam kopā 60. Fantastiska sajūta, skaidrs, ka tas ir fināls, tas ir Wembley's, tie bija 90 tūkstoši, bet pats futbols, es teikšu, jā, lēnāks, jā, varbūt bez tik, nezinu, skaistām epizodēm, bet tas nervs bija super. Un arī, labi, ko es smelošu, Celebration man arī ļoti patika. Jā, cilvēki novērtē, jā, jā, tas ir viens no highlightiem, jā, tas piesaista arī soctīklus. Skaidrs, tur ir daudz komentāru, pēc tam arī nu, no pašas futbolists, no tā, ko domā citas futbolists, treneris. Ja ko ir kaut kas negatīvs, jā? Par kreklu novākšanu? Vai nekritācijas. Tu Anglijā, protams, pozitīvas vaipas. Tas īstenībā kruta, ka kaut kas Anglijā nostam malā joprojām par trešdienas vakarā šis notikums. Premierlīga startē stulīt. Jā, piekdien startē Premierlīga, bet runā daudz par sieviešu futbolu. Runā par to, ko tas ietekmēs, kā tālāk būs tur ar naudām, piemēram, Anglijas Superlīgā vai Anglijas spēs uzvarēt arī pasaules kausu. Mm-hmm. Pārbaudas spēle uzreiz ieplānoja par amerikānietēm, lai pārbaudītu, cik ir spēcīgas Anglija. A, jā, ja mēs salīdzinām, jo mēs bieži, kad runājam par vīriešu futbolu, ka
nu, ir tāda doma, un es pat varētu piekrist, labi, tagad varbūt ne līdz galam, jo tagad daudz Eiropas čempionātā to komandu, kā agrāk, kad bija 16 komandas vēl, ka nu, tas vidējais līmenis Eiropas čempionātam ir augstāks par pasaules kausu. Kā ir sievietēm līdzīga situācija? Tur nav tik liela starpība, un man liekas, pat nav vēl diskusija, jo arī Eiropas čempionāts paplašināts uz 16 komandām tikai nesen. Tur vēl tik viennozīmīgi nevar šobrīd noteikti teikt. Nu jā, šajā čempionāta bija sagrāvas, tāpat Anglija, Norvēģija sagrāva 8-0, ko neviens negaidīja. Vēl bija viekne pārliecinoša uzvara. BBC 17 miljonu skatījās finālu. Labs cipars, ne tik daudz, protams, kā bobsleju, kā Reni skatās. Bet Eriks raksta, ka sieviešu fināls bija visu laiku apmeklētākais Eiropas čempionātu fināls gan starp vīriešiem, gan starp sievietēm. Covids bija. Jā, ne, bet ne tikai Covids, bet Wembley stadions ir diezgan ietilpīgs. Tas ir jā, fināls. Fakts. Šo tagad bija, kas bija? Eiropas čempionāts. Anu. Jā, bet tur jau bija bišķi ierobežojumi. Nu, Covid, nu jā, tur bija. Nu jā, jā, sāk 16 tūkstoši, šeit bija 87. Nu, visu cieņu. Nu, kur... Mēs varbūt dodam uzminēt cilvēkiem, kas būs nedēļas losers. Nu, davai, mums ir daudz laika, protams. Nu, tad pusminūte četiņā, kā jums šķiet? Tallinas kvartāls pagaidīs, protams. Šoreiz banālais. Šoreiz. Kvartāls vai pagalms? Nu, minēt. 10, 9. Nedēļas lūzeris. Pagalmam pamaz, jā. Laikam kvartāls. Arkādi, it's coming home? Tev jautā. Nu, es neesmu Anglijas. Kārlis tur tik ļoti jūs gribas trīkot tiešraides laikā. Viņš man šeit jau tur ir nostājies. Nāc parādies. Apsēdus. Nu jā, kamēr mēs gaidām, lūzeri var lai ielien. Ar mums atbrauc uz studiju... Briedis. Vai iet no Arkādī puses? Briedis. Tikai. Nā, ej no Arkādī puses. Nu jau pavēl. O, pa pāris kausiem arī. Un viņš gribēja aicināt jūs visus Skonto stadionu. Datums kāds? Rītdien. Ā, rīt Daugavas stadionā. Nē, es par Latviju. Rīt atnāks. Latvijas izlases. Rīt atnāks uz Skonto. 22. septembris, jā. Pareizi? Jū. Kārlim Briedim, paldies. Rīklin nobļauta, jā? Cik āliņi ribās? Daudz. Daudz. Sīvē nezinu. Kārli Brīvs! Paldies. Nedēļas lūzeris Erlings Hālands un ar viņa nu kā, nu visiem gadās, kāpēc uzreiz lūzeris? Nu pirmā spēle, pressure, uzreiz cīņa nu, par trofeju. Nu lūzeris uzreiz. Ar gadīs nežēlīgs. Jā, parādījās konts, protams, out of context. Holland, tur uzreiz daudz sekotāju. Viņam būs, kā Twitteri ir Werners šodien neiesita. Vai ne, Werner Plus šodien iesita, ne? Werner joki jau tiek adaptēti pie Haaland jokiem, jā, ka sieva var ir turpināt runāt vārtsakas zvana, tur Haalands tur uzbrukumā, tur man nekas nedraud. Nē, man liekas, ka viņš ir golu mašīna, vienalga viņš sitīs, nezinu, tur tik daudz, cik iepriekš. Tur bija arī pozitīvi tvīti, es redzēju, ka es meklēju šo tenis, gribēju kaut kādiem tekstiem, ja? Tad bija diezgan pozitīvi, tur arī man šeit tas pats Van Dijks teica, kad viņš tica, kad bišķiņ un viņš pielāgosies un būs rītīgi, rītīgi grūti. Ja? Kaut gan ten cilvēki tieši to arī smējās, kad Haalandam šoks, kad defenderi Anglijā tiešām arī kaut ko aizsar, nu tā kā ir aizmugurē un defendo. Nu nē, es domāju, ka viņš stiprs puisis, jauns un pielāgosies ātri. Sist golus viņš prot, es domāju, tam, nu, par to šaubu tiešām nevienam nebūtu jābūt. Un, daudzi to izbaudīs. Izbaudīs. Daudzi un hetriki būs. Es tā domāju, ar visu to spēli, ko spēlē City, manuprāt, viņš ir labs tur uzgalī. Un Latvijas karodziņš, jā, Latvijas karodziņš City formai. Es šito, kad uzreiz parādījies. Varbūt jāpasūt City formu. Patriotisku. Labi, ejam uz beigām. Brīvdienās daudz futbola. Sāksim pat ne ar brīvdienām jau rīt. RFS vēlreiz atgādinu un iesaku apmeklēt RFS pret Hibernians. Varbūt būs daļa no vēsturiskā brīža. Un RFS pirmo reizi kluba vēsturē tiks grupu turnīrā. Biļetes. Neviens mums neprasīja reklamēt, bet pārreklamēsim. Kur var nopirkt? RFS lapā vai biļešu servis? RFS.lv, biļešu servis nē, biļešu servis ir ar Rīga FC.
Okay. RFS.lv tur kaut kur jābūt biļetēm. Es uz RFS. Kāds RFS.lv? RFS.lv Rīgas filmu studija, draugi. Nu, nekas, tur arī var nopirkt biļetes uz kaut ko. Atrodiet vai uzrakstiet sociāltīklos. Es tiešām nezinu, kur var nopirkt biļetes. Kā tu ne... Ā, tev jau dod parasti, vai ne? Mm, jā, jā, man dod visur, dod biļetes visur. Bet es dažreiz nopērku biļetes uz RFS spēlēm, ja tā ir Latvijas kausa spēle un tur nav akreditācijas. Šogad akreditācija ir kopīga. Jā? Es tev pasaku jaunumu. Nu, labi. Bet var arī Latvijas kausa spēļāju, jo var arī investēt kausa. Latvijas klubos, protams. Ja mēs Latvijas kausa nerādam vairs, tāpēc man... FK RFS LV divāna eksperts kaut kāds Grijāns ierakstīja. Jā, paldies. Vācijā Eintracht pret Bayern, zinu dažus Eintracht fanus un domāju, viņiem būs svarīga spēle. Crystal Palace pret Arsenal, Everton pret Chelsea. Sākas, jā, karuselis? Ui, daudz, jā, būs ko redzēt. Sestdiena būs pilna, jo sestdiena arī virsīgā tikai viens mačs. Mm-hmm. Tāpēc sestdiena var koncentrēties Premier līgai un vakarā PSG. Monaco Strasbourg arī ļoti labs mačs. Plus vēl Roberts Ulrichs spēlē ar Excelsior. Sestdien mums sanāk ļoti interesanta spēle Latvijā, jo nu, pie zināma rezultāta Auda var nu, tā pa nopietno sākt cīnīties par 4. Vietu, kas varbūt arī Eirokausos dos, ja tur, nu, tur vēl mums kauza sagaida arī Auda Valmiera drīzumā. Man kopumā tā spēle intriģē, kā tas izskatīsies, mm-hmm. cik Auda būs konkurētspējīga. Vai Liepāja pēc Eirokausiem tas bija tāda... Nu, nesanāca un būs kārtībā, vai tomēr tas ir tāds līmenis viņam? Vai Liepāja bija kārtībā pirms Eirokausiem? Man pirms Eirokausiem pa Liepāja bija tās iekšējais, wow, man viņa patīk, un pēc Eirokausiem viss šitā man... Nu, jā, nē, nu, pa Liepāju un Eirokausiem nu, viņi izdarīja to, kas viņiem bija jāizdara. Nē, ne par to, bet nu, arī tas, kas paldies notika Dievam. Iepriekš un tagad, nu, man kaut kā, es nē, man jau tas vibes, ka visi va, tur smējās pārbūve, tamas, viss tas. Un, kurš smējās? Man kaut kā, es pret Liepāju godīgi esmu vibes zaudējis. Man arī sāk reāli bojāties jau lēnām pret Valmieru vibes. Kāpēc? Es nezinu, nu, pret Valmieru jau laikam visas tās muļķības, ko es redzu arī fonā, nu, tur gan jūs tavi ņemšanās, gan viss pārējais. Nu, pagad, tad es esmu vainīgs, ka es bojāju Valmieras. Nē, bet nu tā kā, es runāju arī ar Aivi pirms Audas Valmieras spēles, un viena lieta, ko man Valmieras klubs ir devis, man reāli šķiet, ka Valmierā dzīvo jaunas ģimenes, un ja man būtu jāizvēlas, kur braukt dzīvot pēc šitā ten... ļoti interesanti, man no klubiem ir radies... Viena lieta, ko man... Tu runāji cilvēku no vispār kaut kādas citas pilsētas. Klausies, viena lieta, ko man ir teicis Valmieras klubs, Valmierā dzīvo jaunas ģimenes. Nē, tu nesaprati. Nesaprati. Tā loģika, kad skatoties klubiem, tev rodās kaut kāds priekšstats. Pa pilsētām, par vēl kaut ko. Un tieši pa Valmieru dēļ, spēlētājiem dēļ viss, cik viņi ir jauni, cik viss, nu, tas stāsts, man kaut kā rītīgi labs priekšstats pa Valmieru. Tā kā es nezinu, kāpēc man vienmēr šķiet, ka Valmiera, nu, tā kā pilsēta man nekad nav saistījusi. Un jā. Nē, interesanti, ka mēs palaidām garām. Jā, mēs gan īsti neko nedzirdējām. Okay, bet skatītājiem es rītā obligāti noskatīšos, ko tu pateici. Jūs skrieties. Nē, netīši. Spotify paklausīsimies. Nu ko, jau ir Nē, kas mums ar dienām? Ceturtdiena. Visi šodien uz RFS stadionu, Daugavas RFS stadionu. Arena. RFS arena. Un paldies, ka bijāt stadionā šodien, paldies, ka būsiet rīt, paldies, ka skatāties futbolu. Eiropas futbols ir atgriezies. Bēdīga diena bija mazliet sargiet sevi, skatāties futbolu. Un tiekamies nākošu nedēļ, varbūt jā. Citā sastāvā. Varbūt, jā, varbūt kāds būs projām. Jā, kāds būs Portugāli. Paldies, sargiet sevi vēlreiz.